Labrīt, pareizs laiks 7. Šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās. Stiprāki nokrišņi jau ir sasnieguši valsts centrālo daļu. Aizvadītajā naktī jau lietus sākās Kurzemē un pat laban jau nokrišņu zona virzās arī uz valsts austrumiem. Dienas laikā daudz viet ir gaidāms lietus, brīžiem līs arī stipri un intensīvi. Un šo te lietu pavadīs arī pērkon negaiss. Negaiss laikā pastiprināsies vējš brāzmās līdz 10-15 metriem sekundē. Un kopējais nokrišņu daudzums valsts lielākajā daļā šodien dienas laikā varētu sasniegt 10 līdz 20 mm. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē 19-20 grādi, valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos dienas laikā un dienas otrajā pusē gaisa temperatūra paaugstināsies un sasniegs 19-22-24 grādus. Rīgā rīts ir apmācies un arī lietains un priekšpusdienā saglabāsies pārsvarā mākoņains laiks un arī Rīgā līdz brīžiem arī stipri un intensīvi, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Bet dienas otrajā pusē jau Rīgā pakāpeniski debesis skaidrosies un arī nokrišņi mitēsies. Šobrīd Rīgā 15 grādi dienā līdz 19, 21, 22.